brīnišķīga akcija šodien ieplānota saistībā ar Ukrainas neatkarības dienu. Saulespuķu ceļš un Ilze cerams arī jau ir pie saulespuķiem vai saulespuķu gatavotājiem. Sveiki, Ilze! Labrīt, pie saules puķēm gluži neesmu, bet pie vienas no šīta gājiena idejas autoris un arī koncerta režisors, kas šodien notiks tev Ērmenes dārzā, esmu Laura Čaupali. Labrīt. Mēs tikāmies pirms gada, un tad bija šīs zibakcijas tāds pirmais, kā saka, mēģinājums un starts dienas vidū, un pulcējās nu, ļoti liels cilvēku skaits, kas devās saules puķu gājienā, atbalstīja. Kādu esat iecerējuši šogad saulespuķis ceļa gājienu? Šogad, protams, nekas daudz nav mainījies. Šis gājiens joprojām ir apliecinājums mūsu atbalstam Ukraiņiem cīņā par viņu neatkarību un brīvību. Šogad varbūt vienīgais ir drusīt vieglāk. Mēs jau zinām, kas tas ir. Atliek paskatīties pagājušā gada video, iegūt nepieciešamo emociju lādiņu un turpināt arī to, ko mēs darām. Arī šogad saulespuķu pušķis, šeit tāds mazs simbols, īstais pušķis top, un savu ceļu sāks no Ventspilsēles 50. Tātad pušķis simboliski no rokām rokās, tā kā lidos pāri Rīgai līdz pat šeit Vērmaņu parkā estrādēja, kur tas nonāks Ukrainas vēstnieku Anatolija Kucevola rokās. Vērmanis dārzā te notiks arī kāds īpašs koncerts. Pastāsti, Laura, kas par koncertu būs šobrīd. Te vēl skatuve ir tukša, arī parks vēl ir kluss un mierīgs, bet es pieļauju, ka dienas otrajā pusē to piepildīs. Nu, varbūt negluži gavilis, bet noteikti atbalsta pilnas domas un sajūta. Jums taisnība, mēs arī ceram, ka tā tas būs. Šogad mēs gājienu simboliski noslēdzam šeit Vērmanis parkā tādā kā Rīgas sirdī, kurā mēs būsim kopā ar Ukraiņiem, Ukraiņi būs kopā ar mums, mēs būsim kopā ar visiem, kas atnāks, kas atbalsta Ukrainu. Un šis koncerts arī ir iemesls tam, kāpēc mēs nedaudz pamainījām saulespuķu gājienu tradīciju, nenesot saulespuķu pušķi uz vēstniecību, kā mēs to darījām pagājušajā gadā. Taču vēstnieks sola, un droši vien to izdarīs arī publiski, ka viņš nogādās saulespuķu pušķi tālāk uz vēstniecību. Koncertā vienosies latviešu un ukraiņu mākslinieki un skanēs gan latviešu, gan ukraiņu valodas. Tāpat arī ukraiņu autoru dzeja, un mēs ārkārtīgi ceram ar katru muzikālo bloku stiprināt mūsu visu kopīgo sajūtu par to, ka šim karam ir jābeidzas, mums ir jābūt stipriem un nogurumam nav ne pamata, ne vietas. Un koncerta noslēgumā esat iecerējuši jaunu zibakciju – vienotības ķēde. Jā, šogad esam zibakciju cilvēki, kā tad lai citādi miermīlīgos veidos pauž savu atbalstu. Tik tiešām šī būs vienotības ķēde, tātad Ukrainas vēstniecības īpašumā esošais 30 metrus garais karoks tiks izritināts tepat skatuves priekšā, un to darīs Ukraiņu mājas Latvijā. Brīvprātīgo pulks tāpat arī biedrības tavi draugi, brīvprātīgie un visi, kas vēlēsies pielikt roku, varēs akcijā piedalīties. Atbalsta un palīdzības sniegšana joprojām turpinās, bet varbūt ir kādas tās lietas, kuras šī koncerta gājiena apmeklētāji var jau atnest šovakar un kuras tiks nodotas Ukrainas karavīriem. Protams, ka mums šo jautājumu uzdod ļoti bieži un skaidrs, ka mēs kā biedrība, kas ļoti palīdz Ukraiņiem gan Ukrainā, gan arī Ukraiņiem, kas raduši patvērumu uz laiku šeit, tas jautājums vienmēr ir aktuāls, kurš palīdzības veids ir aktuālākais un Droši vien tā mūsu atbilde tomēr ir tāda, ka karam primāri ir jābeidzas un tad visa cita palīdzība arī sasniegs mērķus pilnībā. Tāpēc mūsu aicinājums būtu nākot uz koncertu, līdzīgi kā mūsu angāri saulrietos, atbalstīt ar konkrētām lietām. Un šoreiz mēs lūdzam, lai cilvēki nestu higienas preces, kas varētu noderēt armijai, piemēram, šampūnus, zobu, pastas, zobu virsts, tas var šķist nieks, bet tam ir ļoti, ļoti liela nozīme tur, kur puiši cīnās par brīvību. Paldies, Laura, par šī rīta sarunu, par jūsu iniciatīvu un negurstošo darbu, lai tiešām saulespuķu ceļš turpina šo te jauko tradīciju. Es ļoti ceru, ka karš beigsies, bet šī te labā tradīcija, kad arī Latvijā var vienoties cilvēki kopīgā gājienā nodot no rokas rokā, ziedus paliek varbūt kā tikai piemiņu un atceres lieta.